domu klīst. Kā lai atrod pareizo? Un kad viņa smutē tā kā čūskas nav ir lokās, jāsargās ir visam, kas kustas. Visas ir mazliet savādāks, jo viņš no meliem izvairās. Taču simtiem domu prāta jauts, kā lai atrod patieso. Un kad viņš ar savām dūrēm patiesību meklē, labā ceļā nestāv. Es gribu būt rīts, savus eņģeļus, savus demonus, tu vari paturēt. Simtiem domu manu prātu jauts, kā lai atrod lētāko. Bet vai zina kāds, vai spēj pārēcēt, ko mums nākotnē nesīs, ko mums sūdinās, ko iebaros, par kur šūkosim mēs. Mēs!